Hei, čau, čau, čau visiem, kas mūs skatās. Te runā Gunča, viens no Olains Ghetto Alliance pārstāvjiem, jeb džekiem, kas staigā ar mikrofonu un runājās. Nu ko, šodien ir 7. Mārts un šodien mēs esam uzsākuši pirmo posmu, Olains Ghetto, tādu basīšu posmu. Ir bija pieteikušās 15 komandas, spēles vēl joprojām rīt, džeki cīnās, noteikti pusfināls. Bija arī divas komandas, kur cīnījās 15 gadi un jaunāki puikas. Mēs viņus apbalvojām. Malači, paldies, kad jūs ieradāties, izspēlējāt. Paldies arī, gribētu pateikt, lielu ielu vingrotājiem no Rīgas, kas bija arī ieradušies un savas sacensības bija uzrīkojuši. Paldies arī visiem dalībniekiem, kas piedalījās workoutā. Kā redzat, viss notiek un viss notiek uz labu. Spītējot sliktajiem laikapstākļiem, mēs turpinam, cīnamies un ejam uz priekšu. Gribētu tiešām pateikt lielu paldies organizatoriem, pateikt lielu paldies pirmām kārtām Ghetto Familyam, it īpaši lielu paldies Raimondam Elbakianam un visai viņa ģimenei, Ghetto Family par zaļo gaismu. Mēs esam šeit, mums viss notiek, būs vēl pasākumi, viss notiksies. Paldies atbalstītājiem, picu darbnīcai un arī visiem, kas ieradās. Un, jā, viss notiek, kā redzat. Uz laukumu notiek cīņas, pusfināli, un jau pēc pusfināliem tad mēs noskaidrosim, nu, kurš tad iegūs trešo, otro un pirmo vietu. Viss notiek, viss super! Ghetto! Be strong! Atlās, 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 tomēr Gabri! Diplomas jums, Malačs! Malačs puiks! Un pirmā vieta, neviens cits kā tava mamīte, pirmajā vietā. Aplaus tava mamīte, pirmā vieta! Par spēli, par visu posmu, kā ir? Lielisks. Nu, patīkams sajūts, izcīnījām pirmo vietu. Pirmā spēle, man liekas, bija visgrūtākā. Konkurence nebija tik liela, kā mēs domājām. Jā, jo teica, ka būs stiprāks komandas, bet nu, īstenībā bija labas komandas, bet gaidījām bija stiprāks. Un vairāk dalībnieks. Jā, vairāk dalībnieks. Bet bija 16 daļa laika apstākļiem laikam. Nākošais brauksiet? Protams. Noteikti. Protams, jā, es tā čokā tituls notiši. Nu, protams. Kūs iekšā! Jē!